15. augustā atlūgumu iesniegusi Jēkabpils pilsētas domas vadītāja padomniece Kristīna Ozola. Šādu informāciju apstiprināja Jēkabpils pilsētas domas sabiedrisko attiecību nodaļas vadītāja Margita Liepiņa. Šodien viņa informēja, ka domas priekšsēdētājs Raivis Ragainis vēl nav ticies ar Ozolas kundzi un nevar sniegt skaidrojumus par padomnieces izdarīto izvēli atstāt amatu. Arī pašvaldības izpilddirektors Guntars Gogulis telefoniski apstiprināja, ka Kristīna Ozola vēl nav sniegusi skaidrojumu. Vidusdaugavas televīzijai šodien neizdevās sazināties ar Ozolas kundzi. Viņas telefona aparāts ir izslēgts vai atrodas ārpus uztveršanas zonas. Jau ziņojām, ka 4. jūlijā Jēkabpils pilsētas domas deputāte Kristīna Ozola Jēkabpils pilsētas domas priekšsēdētāja padomnieku birojā uzsāka pildīt vadītāja padomnieces pienākumus. Vadītāja padomniecei ir noteikta mēneša alga 2000 eiro apmērā pirms nodokļu nomaksas. Publiskajā telpā izskanēja šaubas, vai likums neliec iespēju deputātiem pildīt padomnieka pienākumus. Plašāku informāciju par Kristīnas Ozolas izdarīto izvēli atstāt amatu sniegsim kādā no turpmākajiem ziņu raidījumiem.